Un pielāgots tavam dzīves ritmam. Ar 12 drošības asistentu pakotni dāvanā un kopējo ieguvumu 5280 eiro. Tas ir crossovers Suzuki Vitara. Tagad pieejams sākot no 17999 eiro. Piesakies testa braucienā ar Suzuki Vitara pie dīleriem Andrē Motors un Autobrava Motors. Ziemassvētkus gaidot ziemas dziesmas Latvijas Radio 2. Tā tas ir, šajā stundā vēl divas kompozīcijas un tad jau klāt jaunākās ziņas. Bet es Kaspars Markšvits vēlu jums jauku vakaru. Un, protams, turpiniet pabūt kopā ar Latvijas Radio 2. Uzsadzirdēšanos jau rīt. Atā! Sees me.